Aizmirst patēt. Šodien atnācis avīzes, ko es drukāju. Es jau uztraucos, ka esmu pa daudz. Nu, es kādreiz, es ar tiem mīcēs, ar problēmu tikai beigās uzliek. Es viņu kaut ko, es ļoti reti taisas avīzes un tam līdzīgi. Un es vienmēr beigās uzliek. Šoreiz es tos ICC profilus liku, sākot ar bildē. Photoshopā liku tos ICC profilus, liku visur. Un es pa daudz uztaisīju dažu bildes, uztaisīju pa daudz piesātnāts. Bet pēdējās, nu, īstenībā viņš netraucē. Netraucē, tikai kaut kāds... nekādu vaidu vispār nav. Nekādu jau vaidu nav. Smaidiņi arī visur. Teksts arī, nu, tāds lasāms lielāk, šeit man ir fonds 11, lai varētu pensionāru lasīt. Mēs atkārēt reklamas taisījām, mēs atkārēt no 11 fonds. Man nepatīk parāk mazs fotiņš. Kad iespīd izreiz, man nepatīk normāli attālumā, tādā var skatīties. Nespīdzot reizes. Tas 11 fonds. 9,7 fonds, tas ir vismazākais, ko es izpildu cilvēks ieraudzību. Nu, nespīdzot reizes. Nu, ir laba reize, jā. Nu, jā, vajag... Pēcināri toši vairs ne. Sludinājumi. Nu, ir vismā labi. Vienīgi, ka man te pēdējums tā bilde. Te. Nu, šitas te puti domas esat saskaņas deputāti rakstu vēstu Putinā. Un te viena puti būtu bilde. Fuf, karikatūra. Nu, viņi nav tik, viņi oranžīgi viši. Nu, viņi nav tik piesātnes. Bet nekas, ka viņi tagad viss ikrasuši ar kādā. Nav slikti īstenībā. Jo tad, nu redzams, tas tur viņš bija, te bija orģināli krušturī, tad tas krušturs, nu viņš tur nesmu bija uztaisījis, nu, tad viņš pārsātināja, tad viņš saplūta kopā. Labi sanāca īstenībā beigās. Īstenībā ļoti, es pārsātināju tās krāsas, nu, redz šeit to, ka krušturs nav vēl redzams īstenībā. Tas krušturs pazūt vienkārši. Vispār tas, nu, vispār, nu, normāli. Viņi arī bišķi apgraizējies to bildi, un tam nedzīgi tas viekš. Te, es nu, beigām es skatos, beigām. Te ir vieta ilgi, neplīk tukšs, te bija tas ģitārists, ko aizbied mediņus iekšā, un te pielika klāt, te balu laiku, tik jūs. Nu, labi bija, nekādi vajag, smukis tās, nekādi vajag, labi. Tā, vāks. Nacionālās izlidus pluszīm Liepājai. Nu, te ir Lembertas skriptūra. Arī bišķi pārsātināja. Nē, normāli, viņi ļoti labi lasās, tam līdzīgi. Jo, tagadžreiz ir krāsas piesātnē bija līdz ar nāk galē. Ja būtu bišķi mazāk, tad var teikt, būtu izbalējuši pildus. Nu, tagad, nu, jau otrā galē, gandrīz vēl bišķi būs pa daudz. Nu, mēs esam tāds galīgi cilvēks, vienkārši man sanāk vienu šā vai tā. Nu, ir bijuši gadījumi tā, kad, kas bija avīze, man tur būtu pārmetis, tā esi. Kuras laikā strādāja, man pārmēt, oj, tur taisa visi bildes, sejas kā lēlēm, un tā, un tā, un tā, un viņš jau ir tāpēcīgi. A tieši tāda nudrukāja ļoti sudīga, ļoti sudīga nudrukāja. Un viss, ko es biju taisījis, tās sejas iztīrās kaut cik ciešām. Tad visas bildes, ko es teicu, bija, nu, normāls, ar ko taisīt, tas profesionāls, nu, kas būs mokatājs profesionāls, jā, armāts, vienkārši, viņš bija, nu, galīgi disā, vienkārši bija. Nu, nekā, nu, es jau saprotu, ka, nu, kā vajag, nebaigu izplūst, nu, bet avīzē, kurā bieži gadās, ka, nu, kad izplūst punkti, izplūst, un tam līdzīgi, ar detalizāciju labāk neaizrauties. Nu, neaizrauties, un labāk tāds, nu, miglu bildes, labāk miglu bildes esīt, jā. Viss labāk nudrukās nekā kaut kāds baigo grafiku, jā. Nu, tas ir, un šeit ir interojums, ir. Tur mums vēc grausins ir, un tas dzimtarā ir jūbūvēts. Es biju uzti, es vajāju, kas mans piekšķikšā. Kurnes biznes inkubātori uzņēmums Smāla Amper, jau sāk sažot žilē konflikts Liepājas idzimtarāju. Nu, tātad žilē konflikti, kurā iekšā ir tāds cik netīri žilē vienkārši. Man tāds, nu, es domāju, vajag taču jau paskaidžot, kas tur ir uzrakstīts, vienkārši. Ja tā ir žilē konflikti. Pavēdināt. Tā, kas jāpērumā?
Atvērums tāds, atvērums. Nu tāds, jā. Nu tāds, normāli krāsēm. Tur ir visādas, nu var teikt, teklām puses. Te ir tāds mums viens džeks, kur pazīst tur tūlīsim iekšā. Te ir tik jāizlasa. Kas Uldim tic tam, vairāk tiek. jā. Te ir stintefeš. Tas ir svaigi garša. Stintefeš, stintu garša. Te ir pica ar reņģēm. Pica ar reņģēm. Nu tāds, mums tāds ir pirmā aprīļa. Īstenībā līdz pirmā aprīļiem vēl ir divas dienas, kā jau izrakam tiešām, bet es vienkārši, es tagad video variantā pats. Pēc tam es ielikšu to video, šo bija digitālā formātā. Digitālā formātā un tā. Kas vēl tur? Tur nākamais. Nu, lūdos, es vispār neesmu kaut, es jau viņu izlasīju. Nu, šitā pēdējā patika, tā lūdos. Katrā būs savs gaisa tunels. Nu, kā gaisa pilna, nu, mums gaisa pilna oceāna, mums vajadzīgs tikai gaismas tunels. Katram vajadzīgs gaisa tunels, jā. Katram vajadzīgs gaisa tunels. Iekšā tas dēļ tā. Un te ir, Pēters pirmais, karikatūra. Vaska figūra, te ir sasks arī ar uļiep, ar ulē, jā. Un te ir, es pavadzēju prasīt, tas ir karūzes. Nu tā, nu tā nav, es ar teicu, nu vajadzētu jau tiešo reizi tā, es avīzu vajadzētu, nu vismaz divas atvērumus. Nu, šitāds, divas lapas šitādas. Lapusējas apdrukāts. Nu, vajadzēja viņiem. Īstenībā viņiem, nu, pagājušas reizes, magās kaut kāds 10 dienas, kam muļļājām. Nu, vispār nedēļa muļļājāmies. Nedēļa, jā. Šoreiz, īstenībā, mēs, nu, es vienreiz atnācu, saliekām tos, nu, aptuvēt, saliekām, jā. Nu, kaut pāris stundas, tur, nu, trīs varbūt tās, jā. Un varēja arī nelikt. Varēja arī nelikt, jā. Pēc tam izlaboju tos rakstus, pārtaisīju. To atzīju kaut ko pārtaisīju, tam līdzīju. Un tad es saliku otru, arī atnes saliku. Un tad pamocījos ar tam ICC profilē pamocījos. Es nevaru saprast, kāpēc, jo man iepriekšējā taisīja, man ir visu bildes, ka taisīja. Es viņu tādu bildes taisīju. Un man padarīja gaišā, bet es tā kā, tagad tos ICC profilus biju liku iepriekšējās, tās arī Photoshopā liku, visu tam līdzīgi, un nekas neizmainījās. Nu, tāpēc tas ICC profilus jāliek, lai nekas neizmainījās. Es speciāli ņēmu visu ķiksē ārā, tos ICC, lai nekāds ICC profilus nekāds nefautos. Ja tur visādas ICC profilu kabinās klāt, es pasaku, šoreiz nē. Un, laikam, man kas ir tāpēc man ir, nu, tā. Es 20 gadus kaut ko darbīgās, saku ICC profilē darboties. Jā, bija pa vēl, es nībā. Bet labi, ir labāk vēl nekā nekad. Nu, vispār tirāža redzam ļoti lielu, tam līdzīgi, izpirsta grafijā, 15. Viss teksts, vispār, ļoti liels, man patīk. Man jau, ne, protams, ka man ir, es mēģināju viņus pierunāt, nu, kaut kādu citiem fontiem, tam līdzīgi, bet viņi neprasa ar citiem fontiem. Es mēģinu, tam līdzīgi, citu fontu. Kāpēc tur tādu fontu reizi? Kā ir tādu citu fontu reizi? Te var teikt, viens fonts izmantos. Nu, nē, te kopā ir trīs, kopā visu avīzē ir trīs fonti. Trīs fonti izmantos. Visi ir, nu, tagad Arial tipu fonti. Visi trīs fonti. Nē. Nu, ja mēs vēl reklāmas ieskaitām iekšā arī, nu, te reklāmās ir daudz fonti, tad, nu, te reklāmas te vēl kā 10 fonti klāt ir. Es domāju, ka tas pilnīgi pietiekam, jā. Tā kā, nu, nevajag aizvoties. Nē, te daži, tu esi pastījot pēdējos kurdienas vārdu, tur ir viena lapusē 10 fonti, viena atvērumā. Tekstā ir 10 fonti. Nu, tas ir bišķi par daudz. Pietam, tas ir bišķi. Tas nav dizaina. Tas jau nav dizains. Tas nav dizains. Tas ir tā, piemēram, tā, ka pēc tā stila, kad, nu, kad,